Re, viss ēters ir te! Jau otro reizi karjeras nedēļa notiek daļēji attālinātā režīmā. Šīs nedēļas laikā jauniešiem ir iespēja iepazīt iespējamo nodarbošanās nākotnē, uzklausīt profesiju pārstāvjus un saņemt karjeras konsultācijas. Šogad jaunieši aicināti izzināt informācijas un komunikācijas tehnoloģijas profesijas. Faktiski, 2/3 cilvēku domā, ka informācija, komunikācijas tehnoloģija profesijas, viņa atpazīst pārsvarā programmētājs vai programmētājs inženieris. Tātad par pārējām vispār, teiksim, nav tāda ne priekšstata, ne arī faktiski nedzirdētas, bet šajā nozarē, kā mēs zinām, ir ļoti daudz profesiju. Ir biznesa analītiķi, ir testētāji, ir sistēma arhitekti un tā tālāk. Tematam veltītās diskusijas skatāmas vietnē Facebook Tavai karjerai. Šodien ar jauniešiem diskutēja nozares speciālisti. Ceturtdien un piektdien vidusskolēniem un profesionālās izglītības iestāžu audzēkņiem būs iespēja izmēģināt spēkus hakatonu.